Patīk atklāt, ko jaunu un zinātne ir lieliska iespēja meklēt un atrast. Tā savu ceļu uz pētniecību pamato jaunā zinātniece Dace Pjanova. Izmantojot jaunu DNS kodu atšifrēšanas tehnoloģiju, viņa cenšas radīt testu, ar kuru varētu noteikt, cik liels risks cilvēkam dzīves laikā saslimt ar melanomu. Bioloģijas doktora Dace Pjanova ir viena no trim laureātēm, kam šodien pasniedza Zinātņu akadēmijas UNESCO un L'Oreal gadskārtējo stipendiju. Varāk stāsta Judīte Čunka. Interese par dabas zinātnēm Dacē radās skolā, bet ar molekulāro bioloģiju viņa aizrāvās, kad rakstīja pirmos studiju darbus Latvijas universitātē. Tas ir interesanti, tur var aizrakties līdz pašai saknei, kāpēc kas rodas, jo gala rezultāti cilvēks arī rodas no divām mazām šūniņām. Bioloģijas doktori pēta ādas vēža visbīstamāko formu. Melanoma ir audzēja veids, kuram līdz pat šodienai īsti nav terapijas veida. Līdz ar to, ja cilvēks ar viņu saslimst, tad prognoze ir diezgan slikta. Tagad ir jāsaka tas, ka ļoti svarīgi viņu ir atklāt sākotnējā stadijā. Diemžēl Latvijā cilvēki diezgan bieži novēlot vēršas pie ārsta, un Latvija izceļas ar to, ka šeit ir ļoti daudz ielaistu melanomu. Cilvēki nepievērš uzmanību, kad dzimumzīmes kļūst lielākas vai maina krāsu. Par daudz uzturas arī saulē, lai gan ultravioletais starojums bojā ādas šūnas. Katru gadu Latvijā ir ap 200 jaunu melanomas pacientu, turklāt slimnieki ir aizvien jaunāki. Melanomas pacientu dzīve ir īsa, jo ļaundabīgā slimība ātri progresē. Es mēģinu izveidot testu. Ģenētisku testu, ar kuru palīdzību varētu noteikt cilvēkam, kāds risks ir saslimt ar melanomu dzīves laikā. Tiek atšifrēts šis DNS kods, un tajā tiek meklētas kļūdas. Ja cilvēkam šo te kļūdu atrod, tad jau tiek rēķināts risks, vai viņam ir šis risks un cik liels šis risks ir. Bet zinot risku, var novērst slimību vai novilcināt tās attīstību. Sešus tūkstošus eiro lielo stipendiju Dace izmanto starptautisku zinātnisku kontaktu veidošanai. To saņēma arī Cietvielu fizikas institūta pētniece Jeļena Miķelsone. Viņa meklē inovatīvus materiālus jaunam ieraksta veidam, ļoti precīzu holografisku attēlu iegūšanai. Bet organiskās sintēzes institūta zinātniece Marina Makrecka-Kūka pēta, kā novērst taukskābju kaitīgo pārpalikumu uzkrāšanos organismā un kā palīdzēt sirdī saglabāt veselību. 10 gadu laikā Zinātņu akadēmijas, UNESCO un L'Oreal stipendiju saņēmušas 30 zinātnieces. Visas joprojām ir zinātnē. Māja Dombrova pat kļuvusi par Latvijas Zinātņu akadēmijas. Akadēmiķi. Pirmo reizi neatkarīgās Latvijas vēsturē mēs esam noveduši pētījumus līdz tādai stadijai sadarbībā ar akciju sabiedrību Grindex un tiešām reāli sadarbojoties ar vietējo ražotāju, ka jauna sirdi aizsargājoša viela ir starta pozīcijā principā uz klīniskajiem pētījumiem. Viņas lauž arī stereotipus, ka darbojoties zinātnē, sievietēm vairs neatliek laika ģimenei. Pēc gada es aizstāvējos un kļuvu par fizikas doktoru. Un tad arī kļuvu par pētnieci. Tas ir nākamais pakāpiens mūsu karjerā, tā teikt. Nu, un es arī kļuvu par šo ilgo laiku par trīs bērnu mammu. Pētnieces smej, kolēģi vīrieši ar baltu skaudību noskatās, kā viņas dodas pēc kārtējās balvas. Latvijas zinātnē sievieši ir vairāk nekā vīriešu – 52%. Mazās trauslās sievietes stāv tā kā uz Titanika klāja pie lielām mašīnām un pie milzīgiem dzelžiem, bet tikpat labi darbojās arī laboratorijās ar vismikroskopiskākajiem mēraparātiem un instrumentiem. Es domāju, ka šeit līdztiesība ir pilnīga, jo zinātnē visu izšķir talants, atjautība, gudrība, inovatīvisms. Lai pierādītu, ka zinātne nav garlaicīga un lai iedrošinātu talantīgus jauniešus domāt par karjeru pētniecībā, zinātnieces rudenī viesosies skolās, kur stāstīs par savu pieredzi un atklājumiem. Judīte Čunka, Dzintars Spriņģis, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.